28. un 29. augustā Dzintara koncertzāle, kur es šodien esmu pieminējis nereiz vien ir noīrējis viens smaidīgs tipiņš, kur es pirmo reizi, man liekas, iepazinu pirms kādiem gadiem. Desmit? Pirms kādiem gadiem desmit. Artūrs Šingirejs, Dons ir man blakām. Varanasi, tava ceļojumi ar šo albumu noslēgsies tieši Dzintara koncertzālē, tā ir? Jā, Varanasi cikls būs noslēgts, un tad sāksies nākamā albuma cikls septembrī. Dodos. Jā, es jau esmu dzirdējis, tu esi dziesmas sarakstījis nevienu vienu. Es esmu sarakstījis visādi skits, bet nu, tad es dodos tālā ceļojumā, un tad ceļojums būs plašums viens pats ar ģitāru un ierakstu ierīcēm, un tad nu, mēs tur tā, kopā ar ģitāru divatā vientulībā izbaudīsim vientulību, lai varētu uzrakstīt kaut ko jaunu. Super, priekš skatītājiem, kuriem iespējams vēl ir daži jautājumi sakarā ar to, ko vispār Dons dara pāris lietas. Uztaisim tādu kā vārdnīcu. Varanasi, tu man saki, vai es saku pareizi vai ne? Pareiz. Varanasi ir pilsēta Indijā, kurā tu nekad neesi bijis. Jā, pareizi. Tātad tas ir skaidrs. Nākamais, ko es gribēju zināt, susuriņi. Tie ir visi tavi fani. Visi cilvēki, kuriem patīk Dons, tie ir susuriņi. Tagad tu raksti čau susuriņi, nu tur Twitterī. Jā, es uzrunāju. Tas ir faniem. Meitenes arī pamatā susuriņi. Tad, bet kas tad ir, fani vai meitenes susuriņi? Visi, tu arī susuriņš tāds. Okay. Ļoti labi. Demogrāfijas centrs ir samaksājis tev kaut kādu naudiņu par tev piedzimis bērns hitu vai nav? Es gaidu vēl. Ā, tu domā, ka vēl pierāks? Nē, es domāju, ka mēs to, tas nebija tā domāts, tas ir tāds vairāk abstrakts ēdiens. Bet, ja nopietni, tad aizdīto divu gadu laikā vecīti tev karjera ir riktīgi pagriezusies no ārprātīgā ātrumā pretī lielām zvaigznēm. Klausies, nav tā, ka Ingus Pērziņš bišķiņ ir pie tā pie vainas, jo es domāju, ka Ingus, kurš ir tavu pēdējo divu albumu vārdu autors, viņš ir sarakstījis arī vārdus visiem prāt vēdrus un nacionāliem hitiem, ko cilvēki dzird pie ugunsku, un tagad tu sāk strādāt ar viņu. Kā tev šķiet, kur ir tā atslēga? Ar Ingu mums sākās sadarbība jau albuma Lēlas laikos, un tā atslēga, man liekas, mums visiem, kas mēs strādājam pie projekta, kas saucās Dons, ir baigais prieks. Milzīgs prieks darīt, rakstīt dziesmas, un mēs pavadām tādu emociju, tādu pacilātību. Un tas tā... Tad panākumi jau tas tajā plānā paliek. Nu, galvenais ir radīt jaunas dziesmas un spēlēt koncerts. Bet ar Ingu tu turpinās sadarboties? Turpināšu un arī varu pateikt to, ka būs arī dziesma ar Knuts Kujnieku vārdiem jaunā albumā. Un starp citu, to dziesmu es arī spēlēšu. Zintra koncertzālē, tas būs... Tātad mēs varēsim sagādīt pirmatskaņojumus 28. un 29. Jā, viennozīmīgi, jā. Tu kādreiz kādu veco gabalu ir uzrādi zeltno klavesinu, piemēram, kur... Jā, mums bija akustiskā tūra, kur mēs spildījām zeltno klavesinu, un, protams, man programma nevar izpalikt bez Ja es būtu vējš, kas ir pirmā dziesma, ko es sarakstīs, un viņi, protams, ar grupu ir pavisam savādākās skaņās, nekā viņi bija oriģināli. Tātad mēs dabūsim plašu spektru ar visu, ko tu esi izdarījis muzikā. Principā, jā. Super. 28. un 29. augustā mēs zinām, ko mēs darām. Mēs braucam uz Dzintariem klausīties Donu.